Jaunās konvoja mašīnas tiek krāsotas tepat Latvijā. Tām jābūt gandrīz neredzamām kaujas laukā. Par katru sūtījumu frontē ir pateicīgi no sirds. Slava Ukraiņa! Heroim slava! Mēs ejam gar visu fronts līniju, jo puiši, kuriem mēs palīdzam, viena vienība atrodas tur, otra vienība tur, fronts līnija mainās. Mums nākās, lai drošības apsvērumu dēļ mēs cenšamies turēties tālāk un tad sazvanies ar puišiem. Viņi mazliet izbrauc mums pretīm un mēs ejam visu to fronts līniju, lai varētu nogādāt. Taču šī ir pirmā reize, kad sūtījumu gatavo visa pilsēta kopā. Bērni klasē zīmē zīmējumus, ģimenes saliek frontei paciņas. Tajās ir gan ziemas apģērbs un ēdiens, gan lāpstas, zāģi, akumulātori. Šoreiz ceļā uz Ukrainu konvoju pavadīs pilsētnieki lāčplēšu dienā lāpu gājienu laikā. Tā kā es uz puses Latvijas, uz pusu Ukrainas, ja, un šitā diena parāda to, ko cik ir izgājuši latviešu tauta, lai dabūtu savu brīvību un neatkarību. Un tagad mēs ar visiem spēkiem palīdzam Ukrainas tautai. Mēs varam pierast un piekust, taču, kā es saku, man personīgi, man motivācija ir mani trīs dēli mājās. Un katru reizi, kad tu sajūties noguris vai paguris, paskatoties uz saviem dēliem, tā ir tā motivācija, kur noteikti, un tā ir katram, es domāju, no mums, jo nedod Dievs šī nelaime atnāks līdz Latvijai. Tādēļ ir jātiek tālu. Jāredz ienaidnieku pozīcijas, un tur neatsveram ir droni. Bez apjomīga pārtikas krājuma uzņēmums uz fronti sūta arī to. Šis ir mūsējais, viņš ir bišķiņ palietots, bet kaut kādām operācijām. Nē, strādā visu tur. Viņi vārtos makarons, kas neizšķīst, un tā ir kvalitā. Tāpat tās ir mūsu mežinieki, kas dotos konservus. Viss fronts līnijas ir. Vēd kaut kā tur sautē to gaļu, kas nē. No Latvijas mežinieku, dodiet šurp. Mēs lepojamies to, ka mēs arī pie reizi arī ceļam mūsu latviešu vārdu, mūsu latviešu zīmolu, mūsu ražotājs. Un mums nav kauns, kad puiši to ēd un garšo. Viņi rādz arī, super! Pagaidām konvoja auto vēl ir daudz vietas, tādēļ ik viens dobels un apkaimes iedzīvotājs aicināts palīdzēt un piepildiet karavīriem domātos auto ar siltām zeķēm, ar ātri pagatavojumu pārtiku, ar ierakumu svecēm, ar riekstiem un šokolādi. Pat salocīts bērna zīmējums ar laba vēlējumiem ierakumos silda un dod cerību, ka šis karš ir uzvarams. Aija Kīns, Rolands Veikša, Latvijas televīzija. Ďakujem.